Sveicieni no pasaciņas. Šoreiz pasaku feja ir sagatavojusi krievu tautas pasaku vārdīte princese Mārija. Karalim Mikidonam bija trīs dēli, visi neprecējušies, un reiz viņi iet pie tēva lūdzas. Tētiņ, aprecini mūs! Nē, bērni, jūs jau esat lieli, meklējiet sev līgavas paši. Kad būsiet atraduši, tad es sarīkošu godības, salūkšu viesus, nosvinēsim kāzas. Dēli domāja, kur lai meklē līgavas, un izdomāja. Katrs paņems loku un izšaus bultu, kur katram bulta kritīs, tur jāņem līgava. Vecākais brālis uzvilka savu loku un izšāva bultu, bulta iekrita karaļa pilī. Vidējais brālis uzvilka loku, izšāva bultu. Viņa bulta iekrita augstmaņa pagalmā. Uzvilka loku arī jaunākais brālis Ivans. Palaida bultu un tā iekrita tieši upē. Ivans apsēdās krastmalā un noskuma, kur lai viņš tagad meklē līgavu. Sēd un raud, bet upē sacēlās viļņi. Viļņu šķeldama peld vārdīte un mutē nes viņa bultu. Kvā, kvā, tā saka. Par ko jūs, princī, man raudat? Kā lai es neraudu, mani brāļi atrada sev līgavas, bet man līgavas nav. Nu, un tad es būšu jūsu līgava. Princim Ivanam gan tas nepatika, bet ko lai dara, vārds jātur. Viņš aiziet pie tēva un paziņo, ka atradis līgavu. Kauns teikt, ka līgava ir vārdīte. Nu, galu galā tomēr pateica. Brāļi sāka pilnā kaklā smieties un izzoboja Ivanu. Tēvs saka, pietiek draiskoties, laiks ķerties pie darba. Karlis Mikidons pavēlēja dēliem rīt atnest no savām līgavām pa dvielim. Princis Ivans nogāja krastā un raudgaužas sasaras. Pašķīrās upītē viļņi un peld viņa vārdīte. Kvā, kvā, par ko tu, Ivan, raudi? Kā lai neraudu, mans tētiņš pavēlēja aiznest viņam kā dāvanu no tevis dvieli. Kur lai es to ņemu? Ej, gulēt, princ Ivan, rīts gudrāks par vakaru. Ieraudzīja princis Ivans upes krastā skaistu telti un apgulās tajā. Vārde pārvērtās par skaistuli princesi Mārju, pavicināja ar piedurkni. Sānāciet māmiņa sauklītes, noaudiet tādu dvieli, kādas laucījās mans tētiņš. Saradās māmiņa sauklītes, noauda viņai vēl labāku dvieli par to, kādā bija slaucījies tētiņš. Viss dvielis kā ar ledus puķēm izrakstīts. Kad rītā princis Ivans piecēlās, vārdīte viņam pasniedza dvieli. Viņš aiznesa to tēvam. Skaists bija dvielis vecākajam dēlam, vidējam vēl labāks. Brāļi izsmēja princi Ivanu. Un ko tu atnesi no savas vārdītes? Princis Ivans pasniedza tēvam dvieli. Un tas ir kaut kas nepasakāms, skaistāks par visiem un labāks par visiem. Otrā dienā karalis Mikidons pavēl dēliem, lai atnes pa galdautam no savām līgavām. Nokāja princis Ivans krastā gauži raud, pašķīrās upītē viļņi, peld vārdīte. Kvā, kvā, princ Ivan, par ko tu raudi? Kā lai neraudu, tētiņš pavēlēja aiznest viņam kā dāvanu no tevis galdautu, bet kur lai to ņemu? Ej, gulēt, princ Ivan, rīts gudrāks par vakaru. Nolikās viņš gulēt, vārdīte pārvērtās par skaisto princesi Mārju, pavicināja ar piedurkni. Māmiņa sauklīte sanāciet, noaudiet galdautu, tieši tādu, kāds manam tētiņam bija uz galda. Noauda māmiņa sauklītes brīnišķīgu galdautu, ap malām mežirotājās vidū jūras, pār jūrām mēnesis un zvaigznītes mirko, pa jūrām kuģi peld. Rītā princis Ivans piecēlās, vārdīte viņam pasniedz galdautu. Paņēma viņš galdautu padusē un gāja uz pili. Sanāca visi brāļi. Vecākais parādīja tēvam savu galdautu. Skaists galdauts, labi noausts. Pasniedz vidējais dēls savējo, vēl labāks. Brāļi izsmēja atkal princ Ivanu. Bet ko tu no savas vārdītes atnesi? Princis Ivans pasniedza tēvam galdautu, kāds krāšņums tajā ieausts, gan jūras, gan meži, gan zvaigznītes, gan mēnesis un kuģi, neizdomāt tādu, neizstāstīt. Tādu galdautu karalis savā mūžā nebija redzējis. Tad atkal karalis Mikidons sasauca savus dēlus.
Vēlēja, pavēlēja, lai viņu līgavas izcepot pa pīrāgam. Princis Ivans nogāja skrastmalā raudādams rūktas asaras. Pašķīrās upē viļņi peld vārdīti. Kvā, kvā, ko tu raudi, princ Ivan? Mans tētiņš pavēlēja atnest viņam tevi sceptu pīrāgu, kur lai es to ņemu? Ej vienu gulēt, princ Ivan, rīts gudrāks par vakaru. Nolikās viņš gulēt, vārdīte pārvērtās par skaisto princesi Māriju, pavicināja piedurkni. Sānāciet māmiņas auglītes, izcepiet man pīrāgu tādu, kā manam tētiņam dzimšanas dienās. Māmiņas auglītes izcepa pīrāgu. Pīrāgs tik mīksts un irdens, ka neizsacīt nevar, ar sārtiem cukura ziediņiem izrotāts. Rītā princis Ivans pamodās, vārdīte viņam pasniedza pīrāgu, un viņš nesciestu tēvam. Vecākais brālis pasniedz tēvam pīrāgu, labs pīrāgs, garšīgs. Vidējais brālis pasniedz savu, vēl labāks. Brāļi smejas par princ Ivanu. Tu no savas vārdītes droši vien pat garoziņas neatnesi. Princis Ivans izņem no lakatiņa pīrāgu. Visā pasaulē tāda pīrāga vēl nav bijis. Karlis Mikidons saka. Tagad jārīko balle, jāapskata jūsu sievas. Princis Ivans kļuva domīgs, aizgāja uz krastmalu, sēd un bēdājas. Pašķiras upē vilnis, piepeldēja vārdīte. Kvā, kvā, princ Ivan, ko tu asaras lej? Kā lai neraudu, tētiņš pavēlēja rīt mums ar sievām ierasties ballē, bet ar ko es iešu, ko es rādīšu? Ej, gulēt, princ Ivan, rīts gudrāks par vakaru. Rītā vārdīte viņam saka. Ej uz pili, ja tev jautās, kur tava līgava, vārdīte, tu atbildi, drīz būs klāt. Vecākais brālis atbrauc ar princesi, vidējais ar augstmaņa meitu, līgavas izgriznojušās, uzposušās, sulaiņi tās sagaida, palīdz noģērties, pārauties, sēdina krēslos. Bet princis Ivans atnāk viens. Brāļi atkal viņu izsmeja. Tu taču varēji savu vārdīti kaut vai kastīti atnest. Tēnu sacēlās viesulis, sagriezās putekļu staps, dimdēja zirgu pakavi, zirgi ar pakaviem dzirkstišķiļ, no nāsīm dūmi kūp, kariete visa vienā zeltā, pati līgava zīdos tietērpta, dārgakmeņiem izrotājusies, tāds skaistums, tāds spožums, kāds izžilbst. Princis Ivans saka, tā liekas, tur mana vardīte kastītē brauc. Kariete piebrauc pie pils durvīm, princis Ivans pieskrēja klāt, izcēle princesi Māriju no karietes, paņēma zem rokas un ieveda pilī. Az viņas istabmeitas nesa trīs aršinas garu kleitas šlepi. Princis Ivans pieveda savu līgavu pie karaļa. Tādu skaistuli tevs vēl nebija redzējis. Sākās varenas dzīres. Princese Mārija neizdzer kausu līdz dibenam, salēja vīnu labajā piedurknē. Svainis viņā noskatīdamās dara to pašu. Ko neizdzer, to salēja piedurknēs. Princese Mārija cepitini apēd visu, iesviež kreisajā piedurknē. Svainis arī tāpat, visus kaulus salasa piedurknēs. Mielasts beidzās un sākās dejas. Princese Marja izgāja dejot. Pavēdina labo piedurkni saviļņojas zila jūra. Pavēdina kreiso piedurkni jūrā iepeldēja balti gulbji. Salidoja, sākas dziedāt dažādi putniņi, visiem nenoskatīties, nenoklausīties. Princis Ivans nevarēja vien nopriecāties par princesi Marju. Izgāja vecākā svaine dejot, pavēdināja ar labo piedurkni, nolēja karali no galvas līdz kājām ar vīnu. Pavēdināja ar otru, iebelza viņam ar kaulu paci. Aiz viņas steidzās vidējā svaine. Tā ar stilba kaulu trāpīja vīra tēvam pausi. Karalis noskaitās, aizdzina viņas projām, uz Marju karalim lūkoties, nenolūkoties, viņā klausīties, nenoklausīties, viņu slavēt, nenoslavēties. Bet princis Ivans aizteicās uz upīti, paņēma vārdi sādu, ko Marja bija nometus, un sadedzināja. Pārbrauca Marja pati, paskatījās, un rokas vien sasita. Ak, princ Ivan, viņa iesaucas, ko jūs esat izdarījis? Būtu jūs tikai mazlietiņ nogaidījis, un es kļūtu jūsu sieva. Kaut kas iešņācās, iedārdējās, atlaidās nemirstīgais kašķeis un aiznesa princesi Mariju. Princis Ivans raudādams gāja meklēt savu līgavu Mariju, iet sadrūmis galvu nokāris, pretīm nāksim svecītis un jautā, kāpēc raudi princ Ivan? Nemirstīgais kašķeis aiznesa manu līgavu. Es tev palīdzēšu, saka vecītis, iedošu tev kamoliņu. Turi to aiz galiņa. Kur kamoliņš velsies, uz turieni arī ej.
Ieraudzīsi ozoliņu, zem ozoliņa aprakta lādīte, atrodas lādīti. Tajā būs zaķis, zaķī pīle, pīlē ola, bet olā nemirstīgā kašķeja nāve. Paņem to olu un ej pēc princeses Marijas. Kamoliņš veļas un princis Ivans iet tam nopakaļ, nonāk pie meža. Skatās divi velni plūcas, tā kā spalvas vien put. Princis Ivans jautā, par ko jūs tā plūcaties? Mēs, lūk, nekā nevaram laupījumu sadalīt. Kāds tad ir jūsu laupījums? Runziņa, pašsitīte un cepure neredzam dare. Ļaujiet, es jums sadalīšu. Velni ar mieru, princis Ivans saka, kurš ātrāk apskries mežam apkārt, tas arī visu dabūs. Velni nu sacentās skriešanā, bet princis Ivans paķēra runziņu, pašsitīti un cepuri neredzam dari un gāja tālāk. Nāk pretīm lapsa, princis Ivans uzvilka loku, notēmēja uz lapsu. Lapsa viņam saka, nešauj mani, princi Ivan, es to vēl noderēšu. Ivans atstāja lapsu dzīvu un gāja tālāk, lido vanags. Princis Ivans uzvilka loku, lai nošautu vanagu. Vanags saka, nešauj mani, princi Ivan, es tev vēl noderēšu. Nešāva arī. Un kamoliņš veļas tālāk, pavēlās zem ozoliņa, bet zem tā ozoliņa atradās lādīti. Princis Ivans atraka lādīti, no tās izlēca zaķis un ļekoja projām. Te, kur bijusi, kur ne, gadās lapsa, noķēra zaķi un atnes princim Ivanam. Parāds nav brālis, tā saka. Princis Ivans pārplēsa zaķi, no zaķa izspurdza pīle un pacēlās gaisā. Te viņai kā akmens uzkrita vanags, notrieca pie zemes, atnesa princim Ivanam un saka. Saņem manu izpirkšanās maksu. Princis Ivans pārplēsa pīli, izņēma olu, bet tajā olā atradās nemirstīgā kašķeja nāve. Ivans ielika olu kabatā un gāja meklēt princesi Māriju. Nonāk princis Ivans pie kašķeja pils. Tur sardzē stāv lauvas un tīģeri, rēkdami rēc, negriež princim Ivanam ceļu. Viņš uzlika cepuri neredzamdāri un palaida runziņu pašsitīti. Cepuri neredzamdāri viņu ievadīja pilī, runziņa pašsitīti zvērus iekaustīja. Iegāja princis Ivans kašķeja mājā, sēd princese Marija istabā, no acīm straumēm līst asaras, ieraudzīja princi Ivanu, aiz prieka nezināja, ko darīt. Nemirstīgais kašķejs pajuta cilvēka smaku. Kas tas tāds ir atnācis, viņš kliedza, metās virsū princim Ivanam un tik-tikko nesaplosīja. Princis Ivans pārplēsa olu, izcēsa kašķeja dzīvību. Paņēma princesi Mārju aiz rokas, nobučoja uz labā vaiga, aizveda viņu mājās. Karalis Mikidons sarīkoja lepnas dzīres, nosvinēja Ivana un Marijas kāzas. Es arī biju kāzās, dejoju, tikko kāju nepārlauzu. Daudz ko redzēju, daudz ko neredzēju. Ēdu medu, dzēru ālu, dabūju gandrīz vai gālumu.